pārveido. Savu darbu radio starfe mēterā nu esmu beidzis un atvados no tevis, dārgais klausītāji, līdz rītdienas pulksten 10:00 rītā. Bet tevi, mana mīļā Anna, es sveicu kvēli tavā dzimšanas dienā un esmu sagatavojis tev kādu īpašu dāvanu. Gaidi ciemos. Atis ir radio dīdžejs un puisis ar savu funktieri. Viņš zina, kaut paniekam vien, liekot vienu labu darbu pie otra, vienu izvēli pie citas, pasauli var padarīt labāku. Šo pašu, bet drusku pārveidotu. Ideja ir galvenais. Mūzikas instruments var būvēt no visa kā. No olīveļas bunģas, no finiera gabala, un no kanalizācijas caurulēm. Tukšas pudeles var pārtapt neparastos traukos. Tā ir iespēja pasauli un sauli ieraudzīt citādāku. Arī apģērbs var tapt no citiem. Rekur dāmas no krekliem šūtās kleitās un viens kundziņš arī. Bet kas ir tā īpašā dzimšanas dienas dāvana draudzinei Annai? Ko asprātīgi pārveidot varētu pats Atis? Atis taču ir dīdžejs, tātad viņš uzdāvinās pārveidotu dziesmu. Un tā būs no viņa paša, neatkārtojama un veltīta Annai. Un pasaule ir atkal nedaudz pārveidojusies uz labo pusi.